Laipni lūgti Tanzānijā. Labrīt no rīta. Šodien ir jau 7. mūsu ceļojuma diena. Šodien pamodāmies nedaudz agrāk, jo esam sarunājuši aizbraukt uz salas ziemeļa rietumiem, kur esot pati skaistākā pludmala, bet patreiz, kā jau solīja, mums ir tāds neliels lietutiņš. Tikko pat beidzās šeit elektrība mums. Nolēmām iesim brokastīs. Bet lūdzu, ar visu to, ka šeit ir tāds neliels lietutiņš, skats no mūsu mājas terases ir vienkārši fantastisks. Ūdens tagad ir tāds pa vidam. Tad, kad ir paisums, tad šeit var droši peldēties. Bet, kad ir bēgums, tad šeit mierīgi var ar riteni braukt apkārt salai. Patreiz ir tāds pa vidam. Nezinām, vai iet augšā vai atkal krītās lejā, bet tas ar to ūdeni tas tiešām ir baigi interesanti. Ja kāds man pirms tam kaut ko būtu tādu stāstījis, es domāju, es viņam nemazām neticētu, jo vakar mēs atbraucām ap vakarā ap 5 uz šejieni un mēs pārbridām uz salu vēl pa ūdeni. Pēc minūtēm 15 mēs gājām jau dejot un dejojām, var teikt, tur, kur visu laiku bija ūdens, jau vairs nebija ūdens, tā ka tas ūdens mainās ļoti strauji. Bet ko, tagad dosimies brokastīs un parādīsim, kādas šeit ir brokastis. Veldis Bračks vaktē mūs visu laiku, neļauj mums pa nakti slikti gulēt. Mūsu baseiniņš uzreiz aiz mūsu mājas. Vienīgais mēs vēl nereiz viņā neesam iekāpuši, jo visu laiku nav bijis laika. Bet ārā tiešām ir ļoti silts ar visu to, ka ir lietas ir tiešām. Bet no rīta gan, ka velkam drēbes, piemēram vakardienas, kuras ir stāvējušas ārā, tās visas ir mitras. Tā kā šī ir pavisam neliela viesnīca, tad šeit nav zviedru galds, bet šeit mūs apkalpo, mēs varam izvēlēties no meņu, ko mēs vēlamies un kādus ēdienus mēs gribam. Katru rītu mums atnes meņu, uzreiz pajautā, ko mēs gribam dzert. Ņemam to pašu, ko vakar? Ņemam, es domāju, ka jā, bija baigi garšīgi. Bet pats galvenais, tas tiešām sēžam uz salas, skatāmies, kā zvejnieki kaut ko zvejo. Un pēc kaut kāda laiciņa jau atkal būs, vai nu ūdens būs ļoti daudz, vai ūdens atkal nebūs nemaz. Un tad atkal sievietes, kad nav ūdens, tad sievietes iet kaut ko tur stādīt, vai atkal tieši meklēt. Vakarā redzējām, ka ūdens bija aizgājis projām, tad džeki ar lukturīšiem staigāja un kaut ko lasīja. Un tad teica, tur zivis un krabjus lasot un lobsterus. Ļoti interesanti, tiešām. Lūk, augšā varat redzēt, tur mēs sēžam, ēdam brokastis. Un tad, kad ir paisums, tad šeit, kur es tagad bradāju ar kājām, tad te mierīgi var peldēties. Te ir diezgan padziļš. Tā kā tagad ir bēgums, tad te var bradāt un ir knapi līdz potītēm ūdens. Un tik dziļš kā līdz potītēm ir ļoti tālu. Brokastīs mēs pasūtījām omleti, pankūkas, protams, vietējos augļus. Vienmēr mēs sūtam kafiju un svaigspiesto sulu miksu. Un interesanti tas, ka te kafiju pasniedz ar kanēļa standziņu. Kam garšo, tas var ielikt kafijā, lai ir tāds kanēļa aromāts. Šeit brokastīs ir tāds klusums, te nekad neskan mūzika. Laikam tāpēc, lai ieklausītos tajās skaņās, kas te valda apkārt. Esam izkasījušies, gandrīz laicīgi, protams. Varat redzēt, kā ūdens ir vēl nokrities. Ja pirmīt bija ūdens tā, kad vajadzēja brist, tad tagad jau gandrīz var iet pa sauso. Un šodien esam izlēmuši, sākumā mēs gribējām braukt snorkelēt, bet snorkelēt nesanāca, tāpēc, ka mums teica, ka šodien būs ļoti slikts laiks. Bet, kā redzat, nemaz tik slikts nav, gandrīz vai saulīt spīd. Lūk, šeit arī redzēt, atkal nav ūdeņa vispār. Varam atkal pāriet pāri sausām kājām, apakaļ jau nāksim pa ūdeni. Jā, vēlāk atbrauksim, nāksim pa ūdeni. Esam vēlāk sarunājuši, kad atbrauksim, esam sarunājuši ar Margarītu šodien interviju. Jā, tur tālumā īstenībā var redzēt, tur nāk virsū. Tādēļ mēs arī no turienes mēs muksim projām uz salas ziemeļiem, kur patreiz izskatās, ka vispār mākoņa nav.
Nu redzēs, varbūt arī mēs noķersim šodien saulīti un mums paveiksies. Bet tagad ejam uz mašīnu, kāpsim mašīnām, brauksim mūsu grupai pakaļ uz Marafiki viesnīcu un dodamies ceļā. $50 minūtes un esam galā. Esam atbraukuši līdz tai izslavētai pludmalei. Tūlīt redzēsim, kas šeit ir. Tādā vietā mēs atradām, kur nolikt mašīnu. Sākumā, kur mūs veda, bija vēl trakāks ceļš. Diez vai tur būtu vispār, kur atstāt mašīnu, bet izskatās, ka no lietas mēs arī nebūsim aizmukuši. Nāk zili mākoņi virsū. Nezinu, kā meitenes ir sarunājušas, bet Egija, Elde un Liene visas 3 baltās kleitās. Kuna Matata. Jumbo. Dobre, vašala magazin. Dobre, Jumbo. Looking shop. This. Чипи. Я, чиви, да, хорошо. Yeah. Чиви. Pāris stundas šajā pludmalē mums paskrēja nemanot. Peldējāmies, atpūtāmies un runājām ar masajiem. Bet krāsu salikums, kāds ir šajā pludmalē, tā vien prasa, lai vilktu ārā kameru un bildētos. Pēc šīs pludmales izdomājām, ka aizbrauksim vēl, jo es biju, tad, kad iepriekš biju skatījies pašu Zanzibāru un pašu salu, tad es redzēju, ka ir vēl viena interesanta pludmale. Viņa ir tieši, var teikt, tieši salas ziemeļos vai pat nedaudz austrumu krastā. Un tas bija atkal milzīgs piedzīvojums, ko mēs, es domāju, neviens neaizmirsīs. Mēs braucām caur mazu, ne pat mazu, mēs braucām caur lielu pilsētiņu, kur visas mājas ir vienādas. Ceļu nav, visi ir vienādas, nezinu, kā to var pilnīgi nosaukt. Tās ir takas, tas ir ceļi, tās ir bedres, pielījušas pēc lietus ar ūdeni, pilnas ir akmeņi. Ir jāuzmanās, ka kaut kur mašīna nenoskrāpē vai ka neatcīt. Bieži vien mēs iebraucām tādos tupikos, ka mēs pat netikām ārā. Un tiešām tas brauciens bija interesants. Kādā brīdī mēs apstājāmies, vienkārši atvērām logu un caur logu nopirkām pomelo. Viss pa $1 tur ir.
beigās tomēr mēs atradām pludmali. Tajā pludmalē ir tāda īsta zvejnieku pludmale, kurā gan zvejnieki tirgo zivis, viņi ķer, viņi taisa laivas, viņi taisa turpat tīklus, viņi to šķiro visu. Braucām, kamēr atbraucām. Esam atbraukuši atkal uz kādu pludmali. Izstās vairāk pēc zvejnieku pludmales. Aizmugurē notiek kāda izsole. Laikam visi, ko šodien ir sazvejojuši, šodien tagad tur izpārdod. Bet šeit arī labs laiciņš. Mēs esam otrā pusē nedaudz salai, tāpēc nav tik liels vējš kā tajā pusē, kur mēs tikko bijām. Bet, atkal ir interesanti, kaut kas atkal ir savādāks. Lēnu garu riskēšu un pieiešu pie tiem zvejniekiem, kas tur ir aiz manis. Viņi jau nesaprot, ar kuru pusi kamerai es tagad filmēju. Viņi domā varbūt, ka es jūru filmēju. Pieiesim, apstīsimies, kas tur notiek. Kaut kādas zivis rekur lejā var redzēt aizmugurē. Tirgo zivis, vai tā ir izsole. Un tur kaut kāda, tur laikam sola, kurš vairāk sola par noteiktām zivīm, kas ir noķertas. Jā, lielā zivju izsola šeit aizmugurē notiek. Nes iekšā zivis un tad sola. Droši vien uz kafejnīcām vai restorāniem tālāk tirgo. Atradām nelielu kafejnīcu, netālu no pludmales. Nācu pakaļ mašīnai, jāiet apmēram 5 minūtes te. Pa dažādiem džungļiem, drīz braukšu apakaļ, te es uzfilmēšu, parādīšu. Bet te šī vieta ir, kur taisa laivas. Lūk, te patām ir dēļi sagatavoti. Ar šiem dēļiem te taisa laivas. Šeit pat zvejnieki pin tīklus, velk viņus ārā. Dažādi koki, kam tie koki, es pat nezinu, ko no viņiem dara. Bet vieta ir ļoti, ļoti interesanta. Protams, kā jau visur Āfrikā, viss ir piedrazots, piecūkots, bet viņi par to sevišķi negaužās. Jā, bet kaut ko viņi te taisa, milzīgi tīkli viņiem te ir tāda īsta zvejnieku ciematiņš. Lūk, tās laivas, ko taisa no tiem dēļiem. Šitis jau tāds lielāks puskuģis, varētu teikt. Kā viņi pēc tam tās šķirbas aizbāž ar kaut kādiem striķiem. Lūk, ko redzēt. Pa vidu kaut kādi striķi ir pielikti. Jā, lūk, tīklus valka tīra pēc zvejas vai pirms. Protams, mēs staigājam te pliki, bet viņi garajās biksēs, garajās kreklos. Katra vieta, kur mēs aizbraucam, protams, tas ir milzīgs kultūras šoks priekš mums, Eiropas cilvēkiem, kas pieraduši pie Eiropas dzīves ir. Bet šeit tas viņu tā iekšējā brīvība, kā viņi jūtās un kā viņi uztver visu pasauli un to dzīvi, tas ir fenomenāli. Mierīgi atpūšās, ne pa ko nestreso, dara savu darbu, zvejo. Tas nav tā, ka mēs, kad dzenamies visu laiku pakaļ kaut kādiem standartiem, pašam labākajam, pašam, lai tikai visu laiku būtu pašam kaut kam. Kamēr skrienam pašam pakaļ, tikmēr mēs palaižam īsto dzīvi, izrādās garām. Lūk, ir īstā dzīve. Āfrika, tā ir īstā dzīve. Tagad vēl tikai atcerēties, kur ir jābrauc apakaļ, kur ir tā īstā vieta, lai mēs varētu atrast to ceļu uz to kafejnīcu. Mēģināsim kaut kur citu ceļu atrast. Varbūt mums sanāks. Kaut kāds ceļš tur ir, jo tur mašīnas bija piebraukušas. Bet vai man tieši sanāks atrast, to nezinu.
Laikam būs īstais ceļš. Jūs pastieties, kāds ir veikals. Šeit uzreiz šuji. Ko vajag? Te ir audumi, bikses zolīdas ir. Pelkostīmi. Nu, to, kā viņi šeit dzīvo, nu, tas tiešām, tas ir maksimāls kultūras šoks. Vismaz viena zīme ir, lai arī šķība un sapavusi, bet vismaz viena zīme ir, kad uz turien mums ir jāvirzās. Būtu ļoti garšīgi, ja nebūtu tik šausmīgi sāļi, ka man jau mēle deg. Bet ļoti gribu sevi. Ilgi aizkavēties mēs pludmalēs nevarējām, jo mums tajā dienā bija paredzēts, ka mēs intervēsim Margaritu un viņas vīru Aminu. Un tāpēc mēs devāmies ātri apakaļ un atstājām savu grupu atkal savā viesnīcā Marafiki. Paši devāmies uz viesnīcu uz Islandu, Pongu Island, kur atbraucām, sagatavojāmies un nointervējām tātad Margaritu ar viņas vīru. Bija tiešām sirsnīgi, bija ļoti interesanta. Mums pašiem visiem interesēja, kā viņa šeit ir nokļuvusi. Es ceru, ka jūs esat jau redzējuši, vai arī jūs redzēsiet, jo tiešām ir interesanti pasklausīties, kā latviešu meitenei klājās šeit Āfrikā, Zanzibārā. Pirms tam par Zanzibāru es tikai no multinēm, no dziesmām biju dzirdējusi kaut ko, un viņš jau vairāk zināja mazliet, tā kā pats nāk no Āfrikas arī, bet mēs neesam bijuši šajā puslodes pusē, ne viņš, ne es. And Amin, what you can say about Latvian women? Well, I'm one of the luckiest person alive. Mēs šeit es esmu 3. gadu, 3 gadus pilnus un pāris mēnešus, un viņš 4 gadus, jo viņš atbrauc agrāk un būvēja to visu, kamēr es. Man liekas, ka man šogad bija pirmais gads, ka man ļoti gribējās to sniegu, ka vienkārši gribējās uz saunu, uz baņu un tad izpeldēties sniegā vai kaut kādā ezerā augstajā. Šogad man tiešām tas bija, jo nebija iespējas aizbraukt, un man liekas, tas arī deva tādus pietrūka tiešām, ka man pilnīgi gribējās salu. Dažreiz pat paņemu kaut kādu ledu un pielieku klāt, tiešām tāds bija gribējās. Kas man pietrūkst? Latvijas dabas man ļoti pietrūkst. Ezeru, pļāvu, ka var izbraukt no vienas puses līdz otrai ar mašīnu un redzēt un apstāties un izpeldēties. Un vasaras Latvijā man pa pavasari un tas tā kā gada laiku plūdums. Maiņa, jā, man tas ļoti pietrūkst. Protams, mani vecāki. Vecvecāki un ģimene, kas ir palikusi tur, draugi, kas palikuši tur. Ģimenes pieaugums, kad būs bērnu skolā? Strādājam. Kas ir šo, varbūt 3 gadu laikā tāda trakākā lieta, ko jūs esat kopā darījuši? Nezinu, tur kaut ko nozaguši kādam augļus dārzā vai kaut ko apgāzuši laivu kādu. Pēc tam vakarā atkal viņi mūs uzaicināja uz vakariņām. Mēs aizgājām, paēdām, pasēdējām, parunājāmies, uzēdām ar Leldi pirmo reizi jūras ežus, dzīvus. Nu, tikko var teikt, viņi izvilkti no okeāna ir, tad rāda, ka tiem ežiem ir apakšā tā mute nogriezta, tās viss iekšs izvilkts un tas kaviārs, kas palīdz, tad to ēd ar speciāli viņu tādu izdomātu recepti, kad nedaudz uzpielina džinu, tad ir nedaudz uzspiež laimu, tad izkasa no tā eža to kaviāru un tad ēd. Tas arī mums ar Leldi tāds pirmais piedzīvojums bija. Pirmais ežu ēšanas piedzīvojums mūsu mūžā bija. Margarita un Emins mūs uzaicināja vakariņās, un es gribēju noriskēt un pagaršot jūras ežus svaigus.
Es nezinu, kā viņi sēd pirmām kārtām. Man ir nedaudz bail, bet, priekš jums skatītāji, es pamēģināšu. Tur tāda putriņa iekšā, tādā krāsā interesantā. Aiziet. Mēģinām. Good. Viņš ir salds. Tā kā skābens, pielika to laimu, viņš kā... Bet pēc kā viņš garšo? Pēc okeāna. Pēc okeāna. Bet īstenībā garšīgi. Var pamēģināt arī bez nekā, vienkārši noskrāpēt. Jā, bišķi pēc tā kā garneles. Jā, pēc kā iekšā. Vienkārši kaviārs. Pamēģiniet vienkārši bez nekā. Viņi tā kā ikri sanāk, jā? Pagašo šito te. Vienkārši bez... Tad jūtīs vairāk to saldumu. Salds, jā. Jā, tur var just vairāk to jūras garšu. Jā. Bet ļoti labs īstenībā. Pat man labāk garšo pa austerēm un mīdijām. Un var uzkost ūdenzāli virsū. Kraušķīgu. Yep. Bet tomēr snorkelēt mēs dosimies tikai nākamajā sērijā. Redzējuši jūras pasauli, peldam ar savu laivu uz salu pusdienās, bet jau atgriezušies krastā ejam lūkoties baobabus, kam ir vismaz 700 gadi un stumbrs ir resnāks par mūsu meitenēm. Protams, tas ir joks, resnāks par māju, kas ir uzcelt līdzās šim kokam. Atgriezušies savā ciematā, mēs ar Leldi atkal nomainam viesnīcu, bet jau nākamajā dienā ir ilgi gaidītā brīvdiena, kad beidzot mēs nekur nebraucam, varam baudīt viesnīcu, tās teritoriju, burvīgos skatus un bildēties pie katras palmas.